raksti. Ādaži. Piektdiena. Interesanti, ka man ir viena sapulce attiecībā uz produktu iepakojumu, katalogu, izstrādu, fočēšanu. Un es kādā veidā tajā pašā teritorijā ir mans cits klients, pie kura mēs taisījām iepakojumu cirtniem. Tur ir kaut kāds, es nezinu, latviski, kašaks, kaut kāda problēma ar iepakojumu. Un tad es iešu no vienas sapulces uz otru vietu, var izsināt tur iepakojumu problēmas. Tā kā ieslēdz kameru, domā, ja nu gadījumā sanāk kaut kāds ikdienišķais video, kāds nesen komentāros prasīja, vai mēs vairs nekad nefilmēsim ikdienas video, kas bija interesanti. Tad šodien ir interesantā diena, braucam risināt dizaina problēmas. Un tad mēs ieslēdz kameru, ja nu sanāk kaut ko nofilmēt interesanti. Un pēc ārka mums jau attaisīja vārtus. Ok, braucam iekšā. Un šodien es ieradies sapulcē pie viena no saviem klientiem, pie kuram es esmu izstrādājis vairākus iepakojumu dizainus. Un tagad mums ir no šiem visiem izstrādātiem dizainiem jāizveido viens milzīgs produktu katalogs. Pie viena jāsafotografē visa produkcija, visi iespējamās zīltiņas mums jāsafotografē, kā viņas izskatās ar iepakojumu, bez iepakojumu. Un tad attiecīgi no tā mēs taisīsim vienu lielu produktu katalogu. Un kamēr mums ir kafijas pauzes un starp sarunām, es jau paspēju arī uz lapām saskicēt visu katalogu vizuālo ideju, saskaņot un var braukt tālāk, tā teikt, un jau strādāt pie paša dizaina izstrādes. Viena sapulce ir beigusies un tās pusotru stundām. Tīt otra sapulce sāksies. Tiesa. Ja es spēšu sazvanīt. Un pēc garās sapulces tas ir parādīt, cik daudz produktu mums būs jāfotografē. To mēs šodien jums nerādīsim, bet skaties, mums ir vesela kaste ar zīltiņām, kas mums jāsafotografē ārprāts. Visa mašīna tagad smaržo pēc kūpinātiem lašiem. Tāpēc mums nācās braukt mājās, jo šis visi jāsalādē leduskapī birojā. Tad otra dizaina problēma ir tāda, ka mēs uztaisījām cirtni iepakojumam. Un sanāk, ka tad, kad viņš nāk plakans un kad tu gribi viņu ielikt iekšā kastīt, kas tur iet, tu viņu saspied vai ne ar pirkstiem. Un kad tas saspied, redz, viņš automātiski taisa tādu kūkumu. Un tad, kad ieliec to kastīt iekšā, tas kūkums joprojām eksistē. Tev gan vajadzētu šeit salocīt vēl tā kārtīgāk. Bigu. Un klientam nepatīk, redzi, ka viņš met šo te uz augšu. Tad man būs vēlreiz jāpārstrādā, jāizdomā, kā es varu uztaisīt jaunu cirtni kartonam, lai viņš mazāk tā to uz augšu. Jo viss, kā tas saspied, redz, viņš ceļās uz augšu. Tā bija tā problēma jau pašā sākumā. Man likās, ka es viņu atrisināju, bet ražotājs izmanto 300 gramīgu, man liekas, tā kā vizītkaršu papīru. Un dēļ tā iepakojums ir bišķiņ ciešāks. Es drukāju uz kaut kā 250 gramīgā paraugus taisīt. Tā kā kāds ir izcinājums, taisīšu vēl 3 paraugus, sūtīsim ražotājiem, ražotājs izgriezīs tikai šo paraudziņu salīmētu, un tad skatīsimies, kurš no tiem strādā. Jo noteikti, ka ieliekot bigu vai uztaisot bišķiņ lielāku, mēs to kūkumu varam samazināt. Viss. Katru reizi kaut kāda vaiprātīgā skriešana un kādreiz būs normāli. Vienmēr būs tā kā kaut kādās veidzirnavās. Kaut kādā brīžiem nekas nenotiek un tad viss vienkārši vajadzīgs izdarīt vienā dienā un kaut ārprāts. Joprojām visu mašīnas smaržo pēc kūpinātiem lašiem. Alfa, man vajag atrast rītdien Javros ciemos un svētdien arī. Man vajag atrast bikses, kuras ārā ir 25, kaut ko tādu plānāk, bet kas nav šorti. Man ir bikses, bet viņas viss tāds rutinīgs, viņš šausmīgi karsts. Un ārā ir super saulains un visi pasākumi būs ārā. Vēl mums ļoti gribas ēst. Un vienīgais, ko var dabūt ātri ēst, ir gaļimijas līdiņš. Es nevaru pierast, visu laiku, cik šausmīgi mainās cenas pārtikai vai ēdienam.
Bet reāli, pasties, kvasiņš, tur viena zivs kotletīte, saujiņa dārzeņi, tas pat nav daudz, tas šķīvis pat nav noklāts. Mazie, cik tas salāti maksā? Vienkārši, kad kosmos maksā. Salāti, €1,25 par karotīti gurķīšu. Viena Cēzara, ja? Vai grieķu? Nē, salāti griešu. 4,50. Nu, šim kopā 15 eiro. Nē, cik tur bija? Jā, 15 eiro. Nu, reāli, es nezinu. Tas ir 7 eiro man paēst. Man liekas, ka pa daudz. Tas vienkārši ir dārzeņi. Un gurķi. Un robots traukvācējs. Kāds kipišs visiem bija par šo video ārprāts? Vairs laikam nav kipišs par to, ka es ar robotu braukā. Pirmo reizi, kad ieliku video no Alfas, no Lidiņa, man liekas, tur bija tāds cepiens. Cilvēkiem atņem darbu, tur viss slikti, cūkas, kretīni. Šausmas. Es tikai nofilmēju. Pirmā misija izpildīja tagad. Otrā misija ir fiks izskriet cauri veikaliem un paspēt atgriezties bāzes stacijā. Kas notika ar kropa foršajām cenām? 36 parastākie džogeri maksā. Tie, kas agrāk maksāja 15, 36, come on. Mēs varam labāk taču. Šis tas tagad trends. Hausmē. Jā, ne, nu. Katrā veikalā. Kas maksā un cik tas, kāpēc tik dārgi? Jā, nu kāpēc tik dārgi? Kāpēc nav pa 5? Es atceros, ka mēs pagājušajā reizē gājām un šokējāmies, tāpēc mēs sanāca, lai nopirkt 2 lietas, sanāca 100 eiro iztērēt. Aizsūtiet Ervīnu atpakaļ uz 12. Jā, nē, nu bija, kad mēs pirkām tur bikses pa 10, 15, 20, bet nu 36 par prastākajiem Bangladešas džogeriem, nu come on. Tad es varu pasūtīt pat taisnā no Ķīnas. Normāli? Jā, super. Vai nav pārāk slim? Nu, ka nav pārāk... Nē, nav. Brītī forši. Nu, patīk. Tātad Sinsais, 14,99, 8 minūtes lieta atrisināt. Es zinu, ka Sinsai kvalitāte pēdējais sūl, bet... kur mēs ejam? Ka nav viņam nekāda labā kvalitāte, bet, nu, es nepiršu pa 36 tieši tādas pašas bikses. Tikai tāpēc, ka tur virsū ir rakstīts krop. Half price ir Halloween nodeļa. Awesome lietām. Šis ir riktīgi. Šis pilvens tik nice. Come to my haunted house. Rā. Super. Un paziet, tik ļoti daudz ir lietas dzīvniekiem. Halloween. Var savu sunīti ieķert. Prātis, visi sunīti. Kā tu gribi? Tas forši. 21 eiro tikai. Un pasties, tas lielās ir. Šisā? Nē, tās lielās pasties. What? Cieciņas. Te mēs nopirkām vairākas dāvanas, ko mums vajadzēja. Tā kā skaists fotorāmis un visāds nieciņas, ko mēs nevaram rādīt. Es jau saku, es jau nesamontēšu tik ātri, ka rītdien būs jau ielikts un publicēts. Otrā dāvaniņa no Douglas arī. Meitenei cerams patiks, cik viņai 7 gadi. Tas ir kosmētikas komplektiņš ar Little Unicorn. Tas laikam ar Alfā viss, man liekas. Dāvanas dabūjām, biksu dabūjām. Tālāk mums saka piestāt Ikea. Tie, kas ir arī, nu, kas nevar glutēnu un grib kādreiz aliņu, tad Alfas Spiritā vienmēr var nopirkt šitā te, pagaid tieši tuvāk. Var redzēt kuku bezglutēna ipas. Tā, man liekas, ir vienīgā vieta, kur vispār kaut ko tādu dabūt, jo Pier Fox vairs neeksistē. Uz centra speciāli uz lauvu salu nebraukšu meklēt, un es šaubos, ka tur ir bezglutēna alus. Tad tev var dabūt kuku, baigi labais bezglutēna alus. 2 eiro. Ļoti laba cena. Circle K-ā joprojām akcija maksā lietotni un ietaupīja 10 centus. Tātad man benzīna litra cena, kur ir
1,45. Tā, nu mēs jau čāpojam uz Ikea un ir tik nereāli saulains un silts, vienkārši, neticās. Visu vasaru bija kaut kāds augstums, lietus lija. Vispār neizbaudījām. Bijām kempingā, gāza lietus, braucām uz Jūrmalu, uz Lilas 2 reizes, gāza lietus. Tagad jāstrādā pilnās burās, spīd saule, žarons, bērni sēž skolā, kaut kā galīgi šķērsām viss. Bet labi, koncentrējamies pozitīvo, šodien varēs braukt ar riteni, jo ir foršs laiks. Tikai mums vēl jāizskrien cauri šim trakiem veikalam. Tagad saki, kas tas ir? Nē, kāpēc es pats sakšu? Es beidzot Elisai nopirku dekanteri. Kas ir dekanteris? Tas ir tāda karafe, kurā tu ielej vīnu, un tad, kad vīnu ielej, tad tur tiek klāt gaiss, tiek ārā kaut kādas sliktās vielas, un tev nesāp galva no rīta. Laikam kaut kā tā. Un tā ir taisnība. Jā, tāpēc vīns ir jāgaiso. Un tāpēc viņam tāda speciāla forma. Es pēc tam tev mājās vīns, mēs varēsim nodemonstrēt. Mēs neesam tīneģeri. Jā, un tāpēc tev vajag šādu te, jo tu pat dzer vienu glāzi, tu tādā veidā ielaid gaisu, un tad kaut kā tie tanīnien ārā, ne? Es nezinu, kas, bet kaut kāda aerācijas process, principā gaiss kaut ko tur dara, un tad pēc tam nesāp galva. Jā, bet, ja to neizdara, parādīsim. tad sāp. Mums ir vīns mājās. Nu, mēs nopirksim vīnu, parādīsim. Bez alkoholiskais. Tā, un vēl mēs dāvana Alises tētim ņemam kā māksliniekam tādus ratiņus, kurā tur salikt tur savas otas, savas krāsiņas. Vai našķus. Vai našķus. Tu runā skaļāk. Jā, vai našķus, vai glāzes, vai visu kaut ko var salikt. Var izmantot studijā, apnīk tur, var lietot kā kaut kādu našķu ratiņus vai guļamistabas ratiņus. Jā. Ikejā viss joprojām baigā vasara. Terases. Jā, būtu tā māja vai ne kaut kur, tad jau būtu arī terase. Kurš grib pļaut to zāli ap to māju? Neviens! Cik viņš šausmīgi karsti. Veģetāri, hotdogi, māciet, jā. Deg rokas, viņš tik karsts šausmīgi. Ūdeni, padzērties un braucam. Tā, ir mums hotdogi, ir mums dāvanas un ūdeņi. Tagad jāsteidzās uz bērnu dārzu. Kā es teicu, jāpaspēj. Jāpaspēj izbraukt ar Riču, kamēr vēl ir tāda vasara. Bet vispār teicu, ka līdz 20. Ka līdz 15. es redzēju, ka vismaz būs super laiks. Grūti, jo es atradis no filmēšanas, ka kaut kas jāfilmē ir tā. Kas tas? Mums ir mašīna, tātad tos hotdogs var nolikt augšā. Mums ir mašīna diezgan jauna, 2019. gada. Un te ir bardeks, to es nerādīšu. Bet mēs par šo mašīnu taisījām apskati arī 2018. gadā, ka viņi nu pat iznāca. Skaties, te ir paredzēts krūzīšu turētājs, ja? Durvīs nav nekas, šeit arī nav nekas, te ir tāda milzīga kasta, ko ir tur bardeks. Es esmu izmēģinājis pilnīgi visu, visas krūzītes, visas pudlītes, un tev liekas, skaties, cik forši, cik zaķu mūžas tā, un viņa neiet iekšā, un nekas tur neiet iekšā, labāk buņģiņi iet, jā, bet neviena pudele neiet, es nevaru, man tas dizaini, kā dizaineri, man tas sagādā šausmīgu frustrāciju. Maziņais iet tikai. Kur ir mans maziņais? Nu, ok, mazā pulīte iet, bet viņa tāda, wigi. Man liekas, pēc kā viņi ir izdomājuši, jo es zinu, ja es tagad nemaldos, ja es tagad nesamalošu. Tad, kad mēs bijām uz tādu testa režīmu tajā mašīnai, tur stāvēja tā kā pelntrauziņš. Atceries tādu vāciņu, tādu buņģiņu? Tur bija, tā kā te nav pelntrauks. Tu, man liekas, man teica, ka tas kaut kas cits bija. Jā, jo šeit ir tas te telefona bezvadu lādēšana šeit ir. Te tev stāv tavas eiro naudiņas, lai paņemtu ratiņas. Foršas feature izdomāts. Mēs tā arī neizdomājam, ka varbūt šis bija pelntrauks. Jo tad, kad tev ir automāts, tad šeit ir poga, man liekas, kas pārslēdz, ne? Tā, man frustrācija, ka nekad nevar ielikt to ūdens pūdeli iekšā.
Bet kaut kā pārāk daudz, man liekas, negatīvā šoreiz, ne? Lai kaut ko tur, bet tāpēc, ka man neizgribās visu laiku varbūt. Skriet slapi. Viss ir dārgi, karsti, augsti. Par to es varētu pajautāt skatītājiem, visi to pateiks, tev taisnība ir viss šausmīgi dārgi. Un kļūst vēl dārāk, vispār mati jau redz stāvus sacēlušies. Slāpim ir ko atvērt. Ja kādreiz pērkat hotdogs un gribas to īsto garšu, sinepes. Kas tev ir zila mēle? Jā! Končopē. Tagad ir pieprasījums, ka vajag braukt peldēties. Tad mums jāizdomā, kā es varu aizvest viņus peldēties, bet pats aizbraukt sportot, un pēc tam viņus savākt no peldēšanās. Tā kā viss turpinās, nav nekas vieglāks nepaliek. Paskaties uz maniem zubiem. Es velku treniņu drēbes un maucam. Es jau meitenes aizvedu līdzi karjeram. Tagad kāpam uz Ričuka minam aplīti. Satiksim viņus pusceļā, nopeldēsimies, pabeigsim trasīti un tad brauksim pa kaviņā. Tad viss piekdienas uzvaras dzēriens un ejam čučēt. Šodien vispār nav dzerts ūdens, tāpēc paņemsim kamieļu mugursomu līdzi. Piepildīšu pilnu. Reāli es atklāju, ka braukt un dzert no tām pudelēm, kas tev tur līdzi, ir baigais sū, jo tev ir jāapstājās, jāizņem. Tas īstenībā kā kuriem, varbūt kaut kādiem profesionāliem ritmeņiem ir kaut kā ērtāk. Man ir tās parastās pudeles skrūvējamās, tad man vajag apstāties, atskrūvēt, padzerties un atkal maukt. Un tad es atcerējos, ka man ir kaut kur super sen nopirkts tā paciņa, ko tu ieliec mugursomā. Man liekas, ko domā kādiem pārgājieniem. Un viņa elementi ar piepildi. Aiztaisi ciets ar tādu, liekas, ka vispār, ka tecēs. Tāda aizbīdnīt čink un viss. Un šo es iekarinu mugursomā un izvaru paukšu pārā. Tad tu vienkārši saknieb ar zobiem un dzer. Un nav ne jāapstājas, ne kaut kas jāskroja vaļā. Tas ir ērts veķis. Man ir tāda mazā parastā mugursoma. Te ir prestas pumpis un te ir tāda kabatiņa. Es nezinu, kā viņi domāt ir. Un es tā paciņu tā forši ielieku šeit. Paciņai rekurītas āķis, un te es uz somiņu āķi uz karabīnu, tad tā te, hop, un viss var redzēt. Un šo es vienkārši tur patās izvaru cauri, un izvaru cauri vienai no lēncēm. Un tad tev ir mugursoma un gatavs, kur padzerties. Baigi ērti. Viss nevaram kavēties, maucam, citādi meitenēm būs ilgi jāgaida mani. Beidzot, es esmu gatavs ārprāts. Tā izšķamāšanās uz to sportošanu ir ilgāk, nekā tas tā pati sportošana. Nofilmēju superīgu džampu un izrādās nebija nospiedies kameras ieraksts līdz galam. Tā kā viss mans paspīdēt aizgāja podā. Te ir lielais nobrauciens. Agrāk, kad es sāku braukt pirmās reizes pagājušajā gadā, tad es katru reizi bremzēju diezgan. Un tagad es vairs nebremzēju, bet tas ātrums ir kaut kādi 38 km/h, kad esmu apmēram pie lejas. To jau es sen gribēju parādīt, man nekad nav izdevies
nofilmēt. Un es arī nezinu, vai kamerā var nolasīt to ātrumu, vai var saprast. Bet nu maucam, es jau kavējos pārāk ilgi. Mēs te mīcamies. Nobrauciens ir super. Es jātur pirksts uz ručkām. Un jāskatās, lai kāds suns neizskrien uz ceļa. Vai cits velobraucējs nenesās man pretī. Un mēs maucam pa labi. Šūh! Jumps! $42 km/h ātrums. 43. Forši, kad drons tev seko līdzi. Diezgan, ja tu saproti, cik viņš augsts lido, tur var mainīt parametrus, blā, blā, un var arī neietriekties nekur un izbraukt. Man liekas, ka starp kokiem filmējot, nekas nav efektīgāks par to, kā izskatās, kad drons tev seko aizmugurs. Man liekas, pat tā 360 kamera nav tik efektīva. Cerams, ka viņi izlaidīs otro versiju. Kam Neo. Un tā, ka būs otrā versija, tad būs super. Jo viss, ko prasās, ir bišķiņ labāka video kvalitāte. Bet tā vispār nekāda iebilduma. Īpašo par to ciparu, ko viņš spēj izdarīt. Super. Tuvojamies atpūtas zonai. Tepat augšā. Man arī gaida meitenes. Un mēs kaut kādā siltais laiks, tad nevarēs atrast, kur mašīnu nolikt. Cik daudz cilvēku ir. Bet te ir opcija, ka tu vari cept desas savas, sēdēt pie galdiņiem, bombīt. Tas ir baigi forši. Kaut vairāk tādu vietu būtu, tām ieliek nost, un jāminās kalnā. Kalnā tiku. Bet sen nav mīts un baigā izvalsiesās. Jo tas nav tik viegli uzstumt savējos 90 kilometrus. Savējos 90 kilogramus ar ričuku kalnā. Un tur, kad es filmēju dronu, tas ir tas krasts. Tur ir viss tas smukais. Nu, ne jau viss smukais, bet starp tām priedēm vizināties man baigi patīk. Protams, kad drons lido, es nevaru braukt ātri. Viņš citādi netiek līdzi. Bet lēnā var. Un te ir slepenais bīčiņš. Cik slepenais. Mēs viņu atklājām nesen. Daddy! Atklājām plūdmalīti. Tā tas treni... Oi! Kas te netīs? Nu labi, kas ir? Netīrās nost. Un tā katra treniņu izbrauc, ielic nopeldies un brauc tālāk uz mājām. Dievīgi. Jā. Tu visu laiku ir super zinkārīgas zīvis. Tas ir amazing. Es te braucu peldēties, man liekas, gadu. Un tagad es visu laiku satieku Ogrē, satiku Džeromu satiku. Tad es satiku Miksa, kur mēs kopā agrā grupā bijām. Tad es satiku vakardien Lindu Kuplo. Ko es vēl satiku? Un tagad es vēl satieku Lāsmu Reidgaru. Cilvēks, kurus es neesmu redzējis 25 gadus vismaz. Kopš es gāju skolā, pamatskolā.
Tas ir amazing. Pilnīgi uz Dūlo var satikt. Principā visi cilvēks no 20 līdz 25 gadiem apakaļ satiec vienā pilsētā, jo visi dzīvo kaut kur tagad te apkārt. Cik interesanti. Kad iebraukājis, tad vairs nav tik traki. Bet jebkurš trēniņš vienmēr pēc 2 nedēļu pārtraukuma. Jā, baigi arī maina tas, ka stress, mazkustīgums, alkohols. Pilnīgi visu to ietekmē. Jo mazāk stresos, vairāk kustēsies, labāk gulēs. Tā visa tā figņa pazūd. Šis arī vēl viens dūlais nobrauciens. Būtu iekšā, nokāpt lejā, nolikt kameru, lai nofilmētu, lai redz, kā tas izskatās, kad tu panesies garām. Bet es nevaru, man jāsteidz. Vakar man ir kājas nogružamies pēdējās dienas. Visu laiku staigājam. Cenšamies tos 10 km sēņojot noiet. Kas pa sēni. Un mums bija tā, ka es nobraucu ar dēli, pēc dēļa šausmīgi sāpēja ikri, kaut kas savādāk brauc vai kas. Un tad mēs visu laiku pārgājām, visu laiku kalna augšā, kalnā lejā, un kā augšā, kā lejā, tā baigi spiež uz ikriem. Man līdz pat vakardienai sāpēja tā, ka es nekur negribu braukt. Man sāp kājiņas, es gribu pasēdēt uz dīvāniņa. Pēdējais spotiņš, un tagad būs mega nesiens uz leju, visiem ir apnīts eziņi, tu beigsies. Es vienkārši nekad neesmu nofilmējis to. Un tagad varēšu redzēt, kāds ir. Vai tas izstās super garlaicīgi, vai tas ir interesanti. Ja tas būs garlaicīgi, tad jūs neko no tā neredzēsiet. Ja tas būs interesanti, tad nāksies paciesties. Tas bija labais. Super kaifīgi. Nesties skalnu tūp pie 40 km stundā pa gravelīti, uz kur var noraut uz acīm un nobraust visu seju jēlu. Let's go! Kopējais rezumē 9 km stundas brauciens, bez peldas nereitinot, tikai brauciens. 800 kalorijas iztērētas, tā kā šodien varam ēst čipšus. Ideālā pasaulē. Ideālā pasaulē vai ideālā ikdienā tā varētu katru dienu. Piecelies, bērndārs, darbs, pusdienas darbs, tad treniņš, tas tā sauc par treniņu, brauciens ar riteni, pelda, brauciens ar riteni vai tas pats brauciens ar skeitu, sadedzina tikpat kalorijas, tikai vēl mazākā laikā, un mājās duša, viegls vakariņas, un ej gulēt no rīta rinse and repeat, bet nevienmēr tā sanāk, tā kā nedomājat, ka tā man ir katra diena. Bieži vien nākas strādāt tā, ka vakardien es strādāju, montēju video ārzemju kanālam, un kā es kaut kādos 9 sāku, 10, es tur nočikarējos ar e-pastiem, līdz 8 vakarā
Jā, nu gandrīz 12 stundas, lai samontētu 30 minūšu video par street artu Prāgā. Un tād galīgi negribās nekur ne braukt, ne darīt, ne vispār neko negribās rādīt video pirkstu visiem un apsēsties uz dīvānu un skatīties jaunāko Alien Earth sēriju. Nu, to Hanna patika? Jā, Hanna jau kur ir koki. Koki, jā. Jā, jo es gribēju vēl paņemt tot, un tad man mamma nešauj tos bumbulīšus, un tad man ir iečāvis par čieturi. Somā. Un es spēlēšu tempindus mājās. Tiešām. Pietur topiņā izrās mums tols papīrs beidzies. Ļoti vitāli svarīgi zināt pilnīgi visiem šo informāciju. Beidzot viņai ir tas Viņa teica, ka te ir jāiet, jo viņai ir savs maciņš līdzi. Un tagad viņa tur kaut ko taisās darīt, jo ka dejo jau. Tur vajag? 4? Jā. Un ko tu gribi darīt tagad? Es gribu izvēlēties tādu, es izvēlēšu šo. Es nezinu tādu. Viņā liek vispār nauda. Cik viņš ir? 2 eiro, baigi daudz. Gribi tērēt, jā? Nu labi, tava nauda. Viņā šī? Nē, zacīt, tur, kur tas Tur monētiņas. ir. Lielais 2. Jā. Tas nav. Tur ir vienā gabalā vai? Rekur šis, rekur. Tur. Sac to pieliks. Tas? Nē, nu rekur palīdz viņai. Lielais. Retu. Nu, kur es pati neredzu. Šis. Tevi. Tur zacīt, Papīra nav tur man liekas ir te tur jāieliek tagad. Padaidi. Nē, nu neizkrīt, sakustējas. Var paskatīt. Ir. Nu. Griez pati, varēs pagriezt? Griez. Hei. Nu, būs tulīt. Nu, dos pagriezīšu. Nepielies bikses. Jē, tātad Tā sāks. Tev var attaisīt vispār. Mājās attaisīsim. Un pat trāpīja pirmo. Citas ģimenes arī nāk mājās tā, nokrāmējušies. Tolets, papīs, pārtika, dāvana kaut kas. Viss no pludmales ar vieniem. Tas tā ir normāli, visiem tā ir, vai tas mums tikai vienmēr. Un šis tikai mazākais, šis vēl ļoti maz lietas. Jā, mēs parasti ar ratiem. Ar ratiem pārkrāmējušies, knapi var panest. Es fiksi dušā, un tad iesim uzvaras dzēriens un pagaršosim to lasīt, ko mums uzdāvināja. Tāds jau nogurums jau, ka vairs knapi, bet es zinu, ka man vienmēr nav video beigas un man viņas kaitina, pēc tam piefilmēt, tas ir tik tīzli. Tātad mēs dabūjām šādu te lasi. Un Pasmažo, kā smažo labi. Ui, man tas, ka tur ir iepakojies, kad ir izsās sejas. Nē, es noplēsu nost. Nav jau, es mēs nekad tādu... dabūjām vafeli, mām. Jā, tu dabūji vafeli. Un tad man ir šī mantiņa, bet pastatieties Protams, tā. man nokritas zemē. Pastatieties tās atver jāpaiet. It's easy. Tā ir tāds briesmonīts mazais. Manai tā patīk kopēt tēti, ka vajag... Jā, es tā pāru visu rādu. Man liekas, ka ir supergaršīgi. Un mēs nopirkām veikalā. Pirmo reizi tādu redz, ka ir kviešu alus, bet tumšais. Nekad mūžā neaizdzēs kviešu alus. Tumšu. Kā viņš garšos? Pasties, kāda tumša džinģa. Nu, protams, arī šeit ir ļoti tumšs, bet... Wow. Tumšais kviešu alus. Kurš tādu dzērs? Es nezinu. Neviens ne to nedzerusi. Neviens. Garšo pēc pilnīgi fufeļa.
Neviens tur nedzērusi visu laiku, neviens. Ļoti neinteresants zāles. Nu labi, tas ir viss. Mums to dekanteri vajadzēja parādīt. Bet es uzlikšu te pa virsu, nofilmēsim rītdien. Man nav iekšā vairs tagad celti. Es māju ar kāju. Tev kāja ārēdz, jā. Kas ir dekanteris? Nepievērsiet uzmanību šim šķīvim ar vēžiem. Tā ir šī te karafe un ideja ir tāda. Es gan nezinu, kā pareizi jālēj viņai, es nekad neesmu lējis. Bet ideja tāda, ka tu lej, tas vīns slīd pa trauka malu un apakšā jau tāda pumpa ir. Viņš maksimāli cenšas sajaukt vīnu ar gaisu. Idejiski tu vari ieliet kurā krūzē un paskalināt, un tu varēsi saprast, ka tas vīns ir dabūjis gaisu, ja kad tu ostīsi, pamēģini kādreiz ieliet glāzē vienā vīnu, ieliet otrā, vienu nekart un otru pakart. Smarža ļoti, ļoti izmainīsies. Un tad, ka principā ir tas, latviski nav tāds vārds, bet tikai tāda vīna stiprā smirdoja, viņai nav tādai jābūt. Tad tu viņu, es nezinu, ar švunku visu jāgāž. Viņi tur parasti tā dūlē. Redzīšu, kā līst. Pa tā maliņām es bišķi nolēju garām. Es nezinu, vai visu pudeli lēju. Varbūt nelēju visu, es nezinu, es neesmu eksperts. Bet tā ideja, ka viņš tagad paelpos, un ja mums būtu lieli svētki, tad mēs atstātu karafē un izliet visās pudeles, visās glāzēs. Un tad no šī tev no rīta nesāpēs galva un nebūs paģirs. Protams, nevajag dzert 4 pudeles. Bet tie, kas kļūst vecāki, zina, ka arī no 2 glāzēm var sāpēt galvu. Pavastīšanas var sāpēt galva. Es redzēju, ka ļoti bagāti seriālā filmā Džentlmeņi, man liekas, tā bija. Viņš ielēja to vīnu, izdarīja šo visu, ielēja pēc tam atpakaļ pudelē un uzlika korķīti. Un tad viņš pasniedz bosam, tad boss attaisa pasmažo korķīti un lejam tikai tad dzer. Tātad no pudeles pat taisno mēs vairs nedzeram, jā? Un arī, izbutu vari rulēt, tādi vispār eksistē vēl. Izbutu vari rulēt, tas nav vīns, bet normāli vīnu mēs liekam karafē, atgaisojam un tikai tad lejam glāzēs, man nav glāzes. Gaidu komentārs, es zinu, ka slinkums rakstīt un baigi negribās, bet tad es zinu, ka cilvēki ir noskatījušies, nevis kaut kādi boti, man te pēdējā laikā ārzem kanālā ir pilns ar kaut kādiem ABC, raksta komentārs, vai cik smuki, vai cik forši, vai cik smuki, un tā 10 komentāri pēc kārtas, kāda no tā jēga. Arī skatījumi mākslīgi pieaug, un tad gribās zināt, ka īsti cilvēks skatās, tā kā ierakstiet, kas jums patīk vislabāk, vai tas, ka mēs pastāstījām kaut ko par dizainu, par iepakojumu, par ko mēs vēl tur šodien darījām, par sapulcītēm, vai jums patika tieši aiziet šopingā ar mums, vai patika ķengāt lidiņa ēdienu un cenas, vai braukt dabiņā riteni, vai visi kopā. Jo reti, kad ir tādas pilnas, bagātīgas dienas, tāpēc gribējās to arī nofilmēt un parādīt citiem. Cik foršas mēs būtu dienas, kad spīd saulīt un viss notiek. Viss, paldies, spiežam ikšķīšus un nezinu, kad mēs tiksimies nākošais, bet cerams, ka drīz. Tētē, man to tas jāpateic. Nu. Es neatceros. Visi pamājam un slēdzam ārā. Es varu uzspēst. Tu vari izspēst, jā.